Paldies, prezidenta kungs. Skaidrs, ka Eiropas Savienība nepārdzīvo labākos ekonomiskos laikus, un skaidrs, ka dalībvalstis lieto visdažādākos instrumentus, lai uzlabotu savu finanšu un ekonomikas stāvokli. Un līdz 2010. gadam Eiropas Savienībā neviena no dalībvalstīm nepārdeva termiņu uzturēšanās atļaujas pret nekustamiem īpašumiem, pret mājokļiem. Tagad tādas ir vesela virkne, vairāk kā 6 valsts, un tas slieksnis svārstās no 70 000 eiro Latvijā līdz 500 000 eiro kā slieksnis Spānijā un Portugālē. Un katrā ziņā mēs redzam, ka pieprasījumi šajā gadījumā trešo valstu pilsoņi no vairākām valstīm šo ļoti labprāt izmanto. Piemēram, Latvijā viena gada laikā ir 10 reizes vairāk šādu uzturēšanās atļauju izsniegts nekā apvienotā karalistē, kur šis slieksnis investīcijām ir ļoti augsts. Un, protams, Maltas pilsonības pārdošana pret ieguldījumiem beidzot ienesa šo debati šeit, Eiropas parlamenta ēkā. Es ļoti par to priecājos, un es ceru, ka mēs izdarīsim pareizes secinājumus. Vēl jau vairāk kā Maltas gadījumā šīs operācijas ar klientiem kārto koncesionārs privāta kompānija. Jā, juridiski dalību valstīm ir šīs tiesības rīkoties ar savu pilsonības likumu. Tā pašā laikā mums jāatcerās, ka mēs Eiropas Savienībā šīs pamatbrīvības, tā skaitā personu brīvību, veidojam daudzus gadus desmitus. Un es gribētu vēl uzsvērt to, vai mēs esam pārliecināti, ka visai šai naudai, kas ienāk Eiropas Savienībā šādā veidā, ir balta, pelēka vai varbūt pat melna nokrāsa, un vai šiem cilvēkiem, kas nāk līdz šai naudai, ir arī tāda paša gaisa nodoma. Un vai gadījumā mēs Eiropas Savienībā vairs nejūtamies tā, ka mums ir palicis tikai iespējas pārdot ieejas biļetes dārgā muzejā. Un kas notiks ar pilsoni, kuram būs arī 2 pilsonības, kurai valstī viņš būs lojāls, vai Eiropas Savienības valstī, kur viņš pilsonību nopircis, vai savai otrai valstī? Paldies!